Linda Rutule ir Radio Spin FM DJs. Šobrīd studē arhitektūru. Paralēli aizrautīgi interesējas par fotomākslu. Cik Linda sevi atceras, viņai vienmēr interesējušas grāmatas. Bērnībā tās bijušas izzinošās enciklopēdijas, vēlāk daļa literatūra. Linda godīgi atzīst, ka obligāto literatūru lasījusi ar gariem zobiem. Tomēr šodien ir pateicīga, ka tomēr to ir darījusi. Mammai patika, man kā grāmata interesanti nopirkt, un es to ar mokām vasarā lasīju, jo mamma teica, ka jāizlas, un teica, ka būs viss jāatstāst, un es domāju, ārprāts. Bet pēc tam es kaut kā apzinājos sevi, ka tomēr tu nevari visu dzīvi tā nodzīvot, ka ai, tomēr ir jāieliek kaut kādas pūles arī sevis attīstīšanā. Man šķiet, ka jebkuru izlasīt grāmatu kaut kādā ziņā nogulsnējis tajā cietajā diskā. Kaut kādu, kaut vai frāzi tu atcerēsies un izmantos to jebkur, kaut vai sarunājoties ar draugu, kaut ko atcerēsies tajā brīdī, kas būs ar to tēmu sasaistīts. Un ir tīpaši, man liekas, ka skolas laikā tā obligātā literatūra, man piemēram tādas ziedoņa kaut kādas pasakas vai kaut kādi, nezinu, Fricis Bārdi vai kaut kas man ir palikuši atmiņā, tīri ar tādām skolā uzdoto mājas darbu lietām. Un tas iesēdies ir atmiņā, bija kaut kāds uzdevums jāizpildis, vēl pilnībā redzes atmiņa atceros, kur man un kā tas bija pierakstīts. Tā kā man šķiet, ka obligāti ir jālasa. Tīri tāpēc, ka tas, kā jau teicu, fantāzija rais un arī atmiņa man šķiet, ka trenē. Viens no mīļākajiem Lindas autoriem ir pasaules slavenais bestseller autors Dens Browns, kura grāmatas lasot, Linda pat aizrāvusies ar grāmatās aprakstīto mākslas darbu izzināšanu. Da Vinci kodu lasīju. Man bija interesanti, ka es to lasīju. Es ņēmu blakus savas mākslas vēstures grāmatas un tiešām izlasīju grāmatā nosaukumu kādā gleznē un meklēju, kā tā glezna izskaties, jo tas manī vēl vairāk uzjundīja to vēlēšanos uzzināt. Un Dens Browns vispār man šķiet ir tāds īpašs autors grāmatu, kurš prot īstajā brīdī, interesantākajā brīdī, viss un nav. Un atkal tev ir jālasa ātrāk, lai tikai nokļūtu līdz tai pareizajai nodaļai, lai zinātu, kā atrisinās tā viena situācija. Dena Brauna grāmatas ir bijušas tās, kuras likušas man negulēt visu nakti, jo tā aizrāvušas, ka patiešām esmu no rīta pamodusies grāmatu uz krūtīm. Mārtiņš Meijers ir viens no talantīgākajiem jaunajiem aktieriem. Savas interesantākās un spilgtākās lomas Mārtiņš izspēlē uz Valmieras teātra skatuves, taču daudzi viņu atpazīst, jo bieži redzam seriālā Ugunsgrēks. Mārtiņš atzīst, ka viņam vienmēr paticis lasīt. Man grāmata sāka interesēt jau pirms skolas, un tas ir svarīgi, jo tas notika mājās, jo mājās bija man grāmatas, un man patika lasīt, es stādīju sarakstus ar visiem doktoriem Dūlitliem, kurus es esmu izlasījis, un es gāju pa plauktiem liku secībā, šitās es esmu izlasījis, šitās neesmu, man tas patika. Mārtiņš priecājas, ka audzis laikā, kad internets vēl nebija tik plaši pieejams. Tad vienkārši es saprotu, ka laiks var būt lēnāks, ka es varu iedziļināties un sēdēt un lasīt grāmatu, kad grāmatas lasīšanā jau no jābūt izklaidēji vienmēr, ka tas arī ir sava veida darbs strādāšana. Mācoties augstskolā, jālas esot bijis tik daudz, ka Mārtiņam izveidojās paradums ņemt grāmatu līdzi un lasīt sabiedriskajā transportā. Kas labāk sabiedriskajā transportā vai vilcienā vai lidmašīnā, es labāk pavadu nevis truli blenžot, bet kaut ko palasot. Un tas pieredina. Tas tāds pat, vienkārši arī patīkams pieredums. Un nav jāklausās, ko citi runā un tā. Ja jāizvēlas starp grāmatu un televīzijas skatīšanos vai sērfošanu internetā, Mārtiņš noteikti dod priekšroku grāmatai. Un caur grāmatām tev nespiež, tev neviens neuzspiež viedokli. Tu pats izvēlies, ko tu gribi no tā. Un nekārši nav agresijas. Grāmatu lasot nav agresijas. Un tas man vislabāk patīk, ka es varu izlasīt, man nepatīk, bet es esmu izlasījis, jums esmu iemācījies kādu jaunu vārdu vai ko, lai es varu izstāstīt savas domas. Nevis tikai 140 zīmēs Twitterī, bet pateikt to, ko es tiešām domāju. Mārtiņš iesaka lasīt, jo lasot var iegūt zināmu dzīves pieredzi un sagatavoties situācijām, kas gaidāmas nākotnē. Ir vērts lasīt pat tad, ja šobrīd šķiet, ka lasīšana ir lieka laika tērēšana. Daudz, kas ko viņi lasa, viņi var vienkārši tā kā lasīt savu nākotni. Kaut vai jebkura meitene, kura to viņi iemīlēsies, viņa nezin, kā tas ir, viņa izlasa, viņa tas neko neizsaka. Bet pēc 3 mēnešiem, kad viņa ir iemīlēsies, viņa salauza sirdi, tas pirmais puvises, viņa pārlasīs un viņa
Viņi sapratīs, kas tur ir domāts, un līdz ar to arī tālāk kaut ko lasot, jebko, pat visstulbāko detektīvu romānu, iepazīst cilvēkus, to dabu, un tu vienkārši nejūties tik vientuļš.